Labvakar! Pārāk bieži, bet diemžēl arī šovakar kultūras ziņas jāsāk ar skumju vēsti. Viņa bija viens no dziesmotās revolūcijas simboliem. Mūžībā devusies folkloriste un leģendāro skandinieku vadītāja Helmija Stalte. Lībiešu ģimenē dzimusī Helmija Stalte savulaik iegūst muzikālo izglītību un strādājusi Latvijas etnogrāfiskajā Brīdavas muzejā par folkloru speciālisti. Tālajā 1978. Gadā kopā ar vīru Daini Staltu dibināja folkloras draugu kopu Skandinieki un kļuva par tās vadītāju. Nodibinoties dziesmu ansamblim Līvlist, iesaistījās tā darbā un bijusi starptautiskā folkloras festivāla Baltika mākslinieciskās padomes locekle un svētku režisore. Lai arī daudziem no mums ir sajūta, ka līdz ar Helmija aiziešana ir beidzies kāds liels un nozīmīgs laikmets, tomēr tas ir tikai noslēgums kādam skaistam un piesātinātam posmam mūsu Līvu un Latviešu tautu vēsturē. Tā raksta Helmija Staltes ģimene. Izsakām līdzjūtību visiem, kam tuvu bija Helmija Stalte un viņas veikums.